Īstenojot projektu skatuves tērpu iegāda Līvānu novada pašdarbības kolektīviem, trīs amatieru mākslas kolektīviem iegādāti jauni tērpi. Viens no kolektīviem ir Rudzētu Saieta nama bērnu deju kolektīvs, kam iegādātas blūzes, vestes, bikses, tautas tērpa svārki, kā arī pastelas. Rožupes vidējās paudzes deju kolektīvam Rožupe iegādātas vīriešu bikses un vestes, savukārt senioru deju kolektīvam Jersikietis, sieviešu tautas tērpa svārki, villainas, saktas, vīriešu bikses, garie mēteļi, vīriešu kurpes un vīriešu zābaki. Projekta mērķis ir veicināt Latgales kultūras mantojuma saglabāšanu, dziesmu un deju tradīciju popularizēšanu, nodrošinot atbilstošu skatuves tērpu pieejamību pašdarbības kolektīviem. Projekta kopējās izmaksas ir 9064 eiro, no kuriem 8157 eiro finansē Eiropas Lauksaimniecības fonds lauku attīstībai, savukārt 906 eiro Līvānu novada pašvaldība.